Debatēs par budžetu lielākā uzmanība pievērsta kapitāla sabiedrībām, kam uzdodas dividendēs novirzīt savus ienākumus. Dāsnākais devējs ir Rēzeknes siltumtīkli, atvēlot 111 tūkstošus eiro. Peļņa ir, bet to būtu jāiegulda arī siltumtraša remontos. Ir divi tā teikt, posmi, kas ir kritiski, ko parāda arī iepriekšējo gadu šīs te avārijas novēršanas darba draudziem. Turklāt kapitāla sabiedrība šobrīd ierauta civiltiesiskā strīdā ar privāto siltumpiegādātāju, kam zaudēšanas gadījumā nāktos maksāt vismaz 1,2 miljonus eiro. Par budžetu debatēja 4 opozīcijas deputāti, bet no pozīcijas aktīvākais un praktiski vienīgais debatētājs bija no priekšsēdētāja amatā atstādinātais Aleksandrs Bartaševičs. Es nebalsošu par budžetu. Kāpēc? Tāpēc, kā budžets ir tapis ar daudziem skandāliem. Prioritāte šoreiz ir pabeigt mūsu slaveno stācentru. Manuprāt, tā nebūtu prioritāte un tas nav pareizi. Pirmām kārtām ir jārūpējas par ģimenes vērtībām, par bērniem. Mēs varam saukt rekreācijas centru par kaut kādu pirti vai tur, es nezinu, baseinu. Bet reāli, ja jūs nezināt, kāds mērķis bija šim projektam, tad es jums ieteicu painteresēties. Bartaševičs arī paziņoja, ka atradis finansējumu, lai darbiniekiem nebūtu jāpāriet uz 4 darba dienu nedēļu. Rezeknes valsts pilsētas domes pašvaldības budžets 24. Gadam ir apstiprināts. Pirms pāris nedēļām Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija Rēzeknes domēji atgādināja, bez mēra strādāt nedrīkst, šoreiz domājot bez priekšsēdētāja. Šajā jautājumā citiem pozīcijas deputātiem bija savi ierosinājumi. Izvirzīts un ar 8 balsīm pār, 4 pret, Aleksejs Stecs izraudzīts par domes priekšsēdētāju. Vai pavēlu, šis jautājums ir 5 minūtes nosacījums noteiktajam brīdim, kad doma tiks atlaista, kolēģi, viss no mums ir atkarīgs. Aleksejs Stecs Rēzeknē darbu uzsāka kā pašvaldības darbinieks. 2013. Gadā pirmo reizi ievēlēts par deputātu no Saskaņas un vēlāk kļuva par priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča vietnieku. Arī aizvadītajos mēnešos Bartaševičs domi turpināja pārstāvēt vairākos pasākumos, guzējoties Latgales mēru vidū. Jebkurš deputāts ar manu pilnvarojumu var pārstāvēt noteiktos jautājumus domas viedokli. Un to turpināsiet? Viņam pilnvarojumu dot? Viss ir atkarīgs no apstākļiem. Jaunais domas priekšsēdētājs par mērķi sev izvirzīs pašvaldības finanšu stabilizācijas turpināšanu. Dinieja Ļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.